Ok, spēlēsim Bloodborne. Tas jau būs otrais mēģinājums, kas mēģināšu spēlēt. Pirmais nebija tik veiksmīgs. Sāku spēli. Pavadīju kaut kādas 30 minūtes customization screenā, kur bija personāža jātaisa. Tad es sāku. Un pirmais pēcnieks, kas man bija, bija kaut kāds bija vilkatis turpat otrā telpā. Un diezgan veiksmīgi nebija, viņš mani vantapoja. Tad es atjēdzos kapsētā. Stundu skraidīju pa kapsētu, nevarēju saprast, kuras es vispār esmu un kā no turienes tikt prom. Un kad es atradu ceļu atpakaļ, tad atkal tas pats. Un tā mana spēlēšana arī beidzās. Cerams, ka šodien veiksies savādāk. Un lūk, šī paša vieta. Tā, visādi hinti te ir. Tas ir viens, vai ir viens var uzbrukt. Bija kaut kāds stiprais uzbrukums kaut kādā veidā. Tā, nav dievsmas, kas tas ir, teiksim, nav. Tā, es saprotu. Avo, tā lec, kam du. Nē, tas ir pagrūst. Šī tā stiprais uzbrukums ir. Nu, ko? Mēģināsim uzveikt šoreiz viņu. Vai ko arī tas neģēlis. Jā. Pats pirmais pretinieks un jau tik stiprs, tā kā boss kaut kāds būtu. Trāpīju. Tas, mēģināsim. Tā galdu iesta man. O, kur kāpē? No. Zēmēs. Ļoti labi. Nu, ko darīsi, ko darīsi? Oj, tas ir veiksmīgi. Tas. Mēs tad dansosim ar to galdu. Pirmajam pretniekam jābūt vispār tik stipram. Jā. Vēl vienreiz trāpīšu, viņš jau kaut būs kapsētā. Protams, tas ir beidz. Kā te jau reizi?